Labnakt, Edīt! Labnakt, Marko! Labnakt, par tiltu! Kas par čatiņu? A, tikai paziņa. Paziņa? Paziņa? Es prasu, tas ir zēns vai meitene? Tevi uztrauc? Nē, nē, raksti vien! Ja vien tas nav zēns! Es zinu, ko zēni atšķiras. Nu, ak, tā! Ar pliko pauri? Ā, jā! Dažkārt es iedomājos, ka no pauru varētu izšķilties stālītis. Labu nakt, Agnes! Tu esi mīļa. Mr. Gru, aģenta Lucy Wilde no Pretļaundar līgas. Jums jānāk no līdzi. Piedodiet man! Stingstī! Būtu daudz labāk pieteikt savus ieročus pēc šāviena. Piemēram... Lūpeņu šokers! Šovasar. Mēs esam pret ļaundaru līga. Mūsu uzdevums ir cīnīties pret noziegumiem globālā mērogā. Ir uzradies jauns ļaundaris. Jūs zināt, kā ļaunie domā, tāpēc jūs esat mums vajadzīgs. Tirpas un skudras! Es esmu līgas direktors Sailas Rāmdabis. Dibis. Asprātīgi. Nejaukais es, divi. Vai tu tiešām glābsi visu pasauli? Tā, tad mazā! Grūji atpakaļ spēlē! Forši auto, vērtīši... Kā tas strādā? Un ieroči! Drīzumā.